Mazu brīdi pirms Ziemassvētkiem Skrundas novada aprūpes namā Valtaiķi īpašs brīdis. Lielajā zālē sapulcējušies nama iemītnieki ar labdarības koncertu atbrauc spūtēja ansambles no Saldus, bet stūrī pie kamīna gaida dāvanas. Tās sagādāts ar sociālā uzņēmuma Eņģeļa pasts palīdzību un vēl mirklis līdz tās nokļūst pie saviem jaunajiem īpašniekiem. Valtaiķos mīt 45 ļaudis un padomāts ir par katru. Ar Eņģeļa pastu aprūpes nams sadarbojas otro gadu. Mēs veicam aptauju, ko viņi gribētu tā, bet mēs viņiem tā kā īsti nesakām, kāpēc, kur, bet viņi jau tādā nojauši, kāpēc. Un tad mēs rakstam, es esmu tas administrators, kurš ieraksta, ka tieši tas cilvēks gribētu šāda veida dāvaniņu. Tas nav nekas liels, vai nu tas ir plecs vai kalendārs, un, protams, tie ir saldumi, jā, kas noteikti tāpat kā maziem bērniem, arī lielajiem, visiem garšo saldumi. Grāmatas. Ir mums arī, kas mums lasa dzeju, ļoti patīk, tā kā ir nu, ļoti dažādi. Ir, kam ir vajadzīgi šāda veida roku trenējamie, jā, tādi arī. Arī tādi mums ir tādas bumbiņas ar adatiņām. Tā kā viņi saka, viņiem jau nevajag daudz, ja viņiem ir mīlestība dod un ar viņu kāds parunājās. Ruļci gatavs! Uz katras atsūtītās dāvanas ir saņēmēja vārds. Aprūpes nams iesaistījies divos Eņģeļa pasta projektos – piepildi sapni, kas darbojas jau trešo gadu, un Ziemassvētku vecīšu darbnīca, kas notiek sesto gadu pēc kārtas. Lai saņemtu dāvaniņu, neviens vien ir sagatavojis arī dzejolīti. Ieliec bērni somiņā daudz mīļu vārdu. Saldumiņiem mūsiņš šīs, bet mīļu vārdu nesabīs. Sudrabiņu lietiņš rīz Ziemassvētku vakarā, viss sīki žagariņi sudrabiņu vizināja. Lūdzu, pēc tik liela saka. Samalīcim garo bardu, vairāk netiks no vārdu. Oho! Lūdzu, pēc tik liela saka. Lūdzu, pēc tik liela saka. Man tik pazīstams šķiet, lai pēc stumsas atnāk gaismas projām, vai es neaiziet. Lai aiziet to no baltu sniegu tās rūpes, kuras nomāca mūsu, lai Ziemassvētki nāk ar prieku, ar cerību un visu labi būs. Anniņa ir dzimusi vienā gadā ar Latvijas valsti. Vēl 101. Gadā viņa ir dzīvespriecīga atsaucīga, piedalās te rīkotajos pasākumos un garām nelaiž nevienu iespēju padziedāt. Un kalendārs, te arī 2000. Jā, jā, kalendārs nav vēl. Tad ir labi. Nopliešamais kalendārs. Un te arī vēl saldumi, un te ir apsveikuma kartīte. Jā. Izlasīts priekšā? Jā, izlasēt, es viņu izlasīju. Mīļā Anna, daudz laimes jaunajā gadā. Jā. Stipro veselību, labo garastāvokli un interesantus notikumus vēlot. Jūsu jā. Eņģeļi. Paldies, jā. Nu, galvenais to veselību, lai būtu vēl spēks pastaigāt un ko var vairāk gribēt savā lielājā vecumā. Skaisti jau daudz saņēt. Es jau bērnībā maz saņēt daudz. Citi laiki bija. Šogad man tiešām pārsteidzis tas ļoti, ļoti patīk koncerts, brīnišķīgs. Jo ziniet, tās mūzikas pilnīgi tā kā atveidojās kaut kas, sirds atvērās. Nu, cik daudz dāvanīs, ka man es esmu. Varu teikt, ka man ir tik daudz, un es esmu priecīga. Un liels paldies visiem, kas to ir sagādājis. Paldies, paldies visi. Vēriņ, tev paciņ ir Ziemassvētku, Vēriņ. Vēriņ, lūdzu, tev paciņ ir. Tā, lūdzu, Vēriņ. Jāteic, ka aprūpes namam ir daudz labdaru, un arī šai reizē nama iemītnieki tika vēl pie daudz citām dāvanām. Ar vienu no tādām izrotāts teju vai visas telpas, restorānu servisu skolā tapušajām piparkūku mājiņām. Arī paši iemītnieki veidojuši savus rotājumus. Kopumā Latvijas aprūpes centros mīt vairāk nekā 12,500 cilvēku. Vietīgi svēt! Ieva Benefelda, Alans Peršavicis, Skrundas televīzija.